Lauma Marenda Niedrīte. Es rakstu dzeju par to, kas man ir, par to, kā man nav. Arī dažreiz es rakstu dzeju par to, ka man nav žēl, par to, kas man liekas nepareizs un pareizs. Es rakstu dzeju par to, kā mīlēt, un caur maniem vārdiem visu var just. Es rakstu dzeju par to, kas sāp, lai visi var pārdomu mākoņus zust. Es rakstu dzeju par to, kas ir svēts, par to, kā man sāp tava sirds. Un ja kādam liekas, ka šis ir kas lēts, man viena alga, mani vārdi nenomirs. Nerunāsim lieki, mātei teica dēls. Pasakām un smiekliem ir jau pārāk vēls. Gribēju vien pateikt, pirms mēs ejam dusēt. Zini, mam, es būšu vienmēr tavā pusē. Tā saka Gunters Račs. Normunds Dzintars, sapņi. Ja vābols ārtos mākoņos, guļ saule dienas vārtos, tur vēji mostas pamalē, uz laikšņu pļavas kārtos. Tad baltos miglas pilvenos, tu arī galvu liksi, un saldi sapņi palagos, kā bērna miegā miksi. Uz laikšņu tālēs sapnis skries, un pārnāks reiz no rīta, ir diena jauna modasies, ar sauli apzeltīta. Evija Gasparoviča, kas ir dzejas dienas? Kas ir dzejas dienas? Kā tās radās? Pasaulē tādas tik viens. No cilvēku sirdīm tās radās. No smaidiem un prieka brīžiem. No mīlestības brīžiem šiem. Dzejā ir labais viss. Tā šķiet brīžiem. Atskaņu birums garām skrien. Dzeja no debesjumiem ziliem. No agrām atmiņām. Dzeja no bērzu siliem, dzeja no mīklām, no atmiņām. Tā vien šķiet, ka dzejas dienas, kuras gadā ilgi nav, dzeju kamolā sienas, dzeju dienas pienākušas jau. Mani sauc Anna, un patīk iet vannā, cept pankūkas pannā un vārīt tēju kannā. Bet mani sauc Kārlis, es esmu Arnas brālis. Tautība man Portugālis, darbā esmu admirālis. Mums uz abiem kaķis viens, garšo viņam dikti piens. Vasarā, kad jābārts siens, kaķim uz nakšķau viens liels. Rudenī, kad lietus līst, kaķis bieži apkārt klīst. Ziemas augstuma tas nīst, un aiz dusmām pušu plīst. Bet kad pavasars atsteidz, kaķim jauni darbi jāveic. Bet man šis dzejols ir jābeidz un uz skolu jāsteidz. Tā saka dzejolī par Portugāļiem Marta Brūca.